Ventspils gada atzinība sportā tiek pasniegta jau 4. Reizi. Balva tiek pasniegta 7 nominācijās. Liela nozīme kandidātu izvirzīšanā ir Ventspils iedzīvotājiem. Rezultāti tika izvērtēti Ventspils pilsētas domes sporta komisijā, bet lēmumu pieņem domes izglītības, kultūras un sporta jautājumu komiteja. Kopā tika saņemti vairāk nekā 300 ieteikumi, kuri tika sakārtoti atbilstoši nominācijām, un rezultātā uz balvām kopumā pretendēja 43 cilvēki. Nominanti ikdienā ir tik aizņemti savā sporta ikdienā, ka var pat tikai minēt, kāpēc iedzīvotāji viņus izvirzījuši balvai. Ceru, ka viņi novērtēšu manu darbu basketbola klubā, strādāju tā kā ar saviem meitenēm, jo mūsu radītie priekšnesumi un priecēt skatītājus un diezgan bieži katrā spēlē. Nu, varbūt ir arī kāds, kurš ir apmierināts ar manas vadītajām nodarbībām un ir ņēmis laikam mani pa paraugu. Droši vien, ka es esmu entuziasts. Sports man ir mīļš, tuvs un visur, kur sportot esmu es. Jaunākā no nominantēm bija sarcēlāja Rebeka Koha, kurai šis pasākums bija satraucošs notikums. Mājās atnāca teica un viņš man pasniedz ielūgumu, kad es esmu ielūgta šo pasākumu un es biju ļoti priecīga. Sportisti atzīst, ka Ventspils ir lieliska vieta sporta attīstībai un dažādiem projektiem. Jaņem vērā ir viens, kad ar vienkāršiem projektiem te cauri neiet. Šitos projektos, ko atbalsta Ventspils pilsēta, ir jābūt sirdī ieguldītāji. Un, ja tu to ieguldi, tad Ventspils doma atbalstīs. Balvu kā labākais sportists saņēma svarcēlais Artūrs Plēsnieks, labākā sportiste tālēcēja Lauma Grīva. Cerības sportā džudists Vjačeslavs Romaņonoks, labākais treneris, svarcelšanas treneris Eduards Andruškevičs, paraugs sportā šķēpmetējs Ēriks Raks. Par entuziastiem tika atzīti divi ventspilnieki – jauniešu futbola kluba Ventspils olimpiskā cerība direktors Aleksandrs Kohans un vieglatlētikas treneris un skriešanas aktīvists Aigars Matisons, bet par mūža ieguldījumu balvu saņēma ilgadējais basketbola treneris Osvalds Bērziņš. Gita Mārtiņš, Sāna, Inģi Žodziņš, Kurzemes televīzija.